Sportland. Be First Podcast. Esiet sveicināti Sportland podkastā. Šodien mans sarunu biedrs ir, jāsaka, talantīgs, perspektīvs un viss šīs tālāk sekojošās labās īpašības ar sinonīmiem. Futbolists, kuram pavisam noteikti viņa sportiskajā karjerā viss vēl ir priekšā, tas ir Dario Šits, kura pozīcija laukumā ir spēlēt uzbrukumā, nu, laikam tagad jāsaka centra uzbrucējs, gūt daudz vārtus, priecēt līdzjutējs un celt kājās tribīnes. Dario, esi sveicināts. Sveiki. Šobrīd, cik es saprotu, tu esi, nu, tādos kā vēl sevis meklējumos droši vien, un tava beidzamā pieturvieta ir Itālija. Tā sanāk, jā, tā pašlaik esi Itālijā. Šobrīd esi, bet nu, fiziski mēs esam Latvijā. Nu, fiziski mēs esam Latvijā. Arī pārtraukums, jā. Jā, līdz 4. janvārim ir iedot tā kā brīvdiena, sakarā arī ar Covid. Nedaudz ātrāk sanāca, ka var atbraukt mājās, atkal atjaunoties un tad braukt 4. janvārī un sākt sezonu. Futbola klubs Parma, tā viņš arī saucās? Jā, Parma sistēmā. Jā. Šobrīd mēģina sev pierādīt, ja? Tas ir cīnīties par vietu jau sastāvā? Nu, sastāvā jau esmu, jau arī esmu izkonkurējis jau U18 gadu vecāk centrubrucēju. Un tā teikt, tur es jau esmu pamatsastāvā, nākamais jau ir Primavera, dublieri. Jā, tā kā. Bet šobrīd, kas ir tas līmenis Itālijā, kurā tu spēlē? Šobrīd tā pamatsastāvā es eju U18. 2003. gads, jā. Tā viņš arī saucās U18? Jā, U18. Parma U18. Jā, tā var teikt. 18, un tur tu esi jau pamatsastāvā. Jā. Nu, jāsaka, katra jauna futbolista sapnis ir, protams, nokļūt nu, tādā futbola lielvalstī kā Itālija. Bet līdz tam mēs tiksim mūsu sarunas gaitā, kas arī galvenais mērķis, domājot par to, ka mūsu skatītājs varētu būt arī jauns futbolists, kuram arī ir savas ambīcijas dzīvē, saprast šo tavu ceļu līdz tam, kur tu šobrīd esi nokļuvis. Tātad tu esi arī U17 izlases spēlētājs, par tevi runā kā par ļoti labu U17 izlases dalībnieku, bet tas viss droši vien sākās agrā bērnībā. No cik gadu vecuma tu spēlēji futbolu? Ja tā var teikt, no 3 gadu vecuma, bet, protams, tie pirmie 2 gadi bija tur vairāk kā kūleņu mešanas, atceros, sākas konto akadēmijā. Mēs pirmais treniņš bija tādā Čeizermežā, tādā pūslī. Atceros, tāds pūslis bija Čeizermežā, tur iesākās man futbola gaids, tēti sapnis, futbols. Pagad tēti pašam acīm redzot, laikam nesanāca tik labi. Laikam nesanāca gan jā, ka vēlējās lejas dodos futbolā, vēlējā futbola tā valstī, var teikt tā. Un jā, sākās tur mans pirmais ceļš. Skonto, pēc tam 10 gados uz futbola skolu Meta. Bija tā pārēja, bet es saprotu, laikā, kad tu sāki trenēties, kā tu saki, no 3-4 gadu vecuma skonto sistēmā, tad skonto bija tā brīža flagmans. Jā, tajos laikos bija skonto labākie laiki, ja tā var teikt. Jā. Un cik gadus tev sanāca tur? Līdz pat skonto tam norietam, ja, kad sākās tās visu problēmas. Jā. Tad, man liekas, es arī pārgāju. Tad, kad futbola skola Met bija jau top 1 Latvijā akadēmija, tad es pārgāju uz futbola skola Met. Vai tur bija lielas atšķirības organizācijā, treniņu procesā? Cik ļoti tev nu, jā. Tas, kad es atnācu, te jau bija tāda programma, jau priekš, jau profesionālāk. Treniņi daudzreiz vairāk jau ar noteiktām lietām, kas ir vajadzīgas jau mūsdienu futbolam, tā var teikt. Un tad skonto tur varbūt vairāk strādāja uz jau tādiem talantīgākajiem bērniem. Nu, kā tu salīdzinātu? Tie bija vairāk tādi individuāli pieeja, redzēja, jā, rekur, nu, tu teiksim, tas izskatās labs, tad varbūt treners viņi vairāk strādā. Vai nē, tur tā nebija. Tur kaut kā arī tas bija tas laiks, kad tur viss sāk, tā kā, jau tā var teikt, brūkt. Un tad sapratu, ka ir kaut kas jāmaina, kad vienā klubā es tāpat nespēlēšu, visu savu dzīvi nebūšu kā daži labi spēlētāji. Un gribēju kaut ko pamēģināt un izdomāju iet uz futbola skolu Metu.
Bet tā intensitāte treniņa tā bija līdzīga. Tā, jā, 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 tā bija gan, gan, līdzīga. Gan skonto, gan pēc tam jau pievienojoties metai. Tad metai tu pievienojies sanāk ap 10 gadu vecumā. Jā. Tas ir 8-8 futbols. Jā. Un tu jau spīdēji tajā laikā? Tu biji nezinu, līderiem komandā vai nebija nemaz tik? Nē, nebija, nebija, nebija tā tik labi nebija. Bet, protams, nebija tā, ka arī bija kaut kur beigali. Vienmēr paticis sev pierādīt no jauna. Vienmēr patīk, kad ieliek kaut kur jaunā vietā, kad pozīcijā, neko nezinu. Pat ne pozīcijā ieliek kaut kādā jaunā vietā, kuras nevienu nepazīst, un tad sev pierādīt no jauna. Tas ir tas, kas man patīk. Nu, un tu šo, ar šo izaicinājumu saproti ātri tik galā iemantoja draugus komandā. Un kā metas trenera attieksme pret tevi, kā audzēkni, kurš pievienojies no citas sistēmas? Tevī kaut ko mēģināja pāraudzināt, izaudzināt, jo es zinu, ka metā ir diezgan stingra, varbūt ne stingra, bet jau no agras bērnības nu, tiek ielikt kaut kāda uzvedības kultūra, kaut kāda lietu kārtība, kas jāievēro. Nē, tas, protams, ir... es biju skonto, tāds, kurš vat, kaut kas nesanāk, uzreiz sāk raudāt un zaudē raud, tad aizgāju futbola skolu metu, tur man... Šito es iedzinātu to, ka nevar tik viegli padoties un nevar sabrukt. Nu, tādā ziņā, ja jāsaka, ka futbola skola metu man ļoti daudz ko iedeva, lai es varētu aizbraukt uz tādu Itāliju. Nu, tātad sakārtoja arī galvu, tas pats svarīgākais, jo, manuprāt, nu, galva ir ļoti svarīga. Bet es saprotu, ja tu no tik agras bērnības esi jau iekšā futbolā, viņš kaut ko sanāk upurēt. Labi, tev tagad ir tas trakais 16 gadu vecums, ka tētis tev noteikti nelaiž ārā no mājas, nu nedod Dievs sapīsies ar nepareiziem čaļiem vai satiks pašu skaistāko meiteni dzīvē un aizies pavisam citā virzienā, kas ir tālu prom no futbola. Tas tev vēl droši vien ir priekšā šī vēl viena saucamā krīze, kas vienkārši loģiski katram pienāk zināmā vecumā, bet kā tu visu šo laiku esi noturējies pie futbola? Ir taču bijuši kaut kādu brīži, ka tu esi sev vai, nezinu, vecākiem teicis, visas metu mieru man pietiek. Protams, ir bijis tā, ka vienalga negribas kādu dienu. Pēc tam nākamajā sēd mājas un saprot, nu, nevar. Tas ir tas, ko es mīlu, kas man patīk, ko es, dēļ kā es par vēlos dzīvot, ka tas ir viss, ko es jau esmu tik daudz ko pazaudējis, ka, nu, jāiet līdz galam, apmēram tā. Līdz galam. Jā. Bet nu, droši vien, ka nu, tiklīdz tu jūti, ka tev tas arī labāk padodās, tā ir vēl viena motivācija. Protams, tas arī dod tādu stimulu turpināt trenēties. Un dažbīt pat arī, tad, kad uznāk tāds bēdz, kad ai, varbūt tomēr nē, varbūt dzīvot kā vispārējā. Ka var darīt to, ko viņi vēlas, ka nav jāiet treniņu. Nav režīmu. Jā, nav režīmu, var darīt, ko grib, var satikties ar draugiem, kad grib, ko grib, bet tad liekas atkal, nu, tas nav interesanti. Manuprāt, tas nav interesanti. Vat vai kaut ko riskēt, kaut ko mēģināt. Nu, pastāsti, cik liela ir tava tēva loma, ģimenes loma vispār tajā, ko tu dari un kur tu esi, un cik, kā tu atceries, un varbūt pat vēl sanāk pastāmies tos pirmos turnīrus, cik ļoti tētis ir bijis ar tevi, cik viņš ļoti ir gājis uz katriem treniņiem, varbūt. Jā, nu, pēc tam mājās tev ir bijis vēl viens jau analīzes treniņš. Nē, man tādā ziņā man ar vecākiem ir ļoti noveicies, man visi vienmēr ir bijuši uz tētis uz katru treniņu, ja mamma nevar paspēt, tad viņi vienmēr mājās. Jautā, kā man gājas, vienmēr, ja arī tētis nav paspējis treniņiem, zvanu un jautā, lai es uzvanu un pajautāju, kā man ir gājas treniņā. Vai man ir gājas slikt, tad man ir jāsaka, ja ir gājas slikt un kāpēc, tad mājās analizējam. Piemēr, vēl mājās aizbraucam un spēlējam vēl futbolu, jo nav pieticis ar treniņu. Un, jā, nu, ģimene tādā ziņā man ļoti paveicās, kad... Jā, un tā es gribu arī saprast, cik tad tu daudz... Cik daudz nu, ģimene tu pats vēl papildus lietas iekšā sevī nu, šīs prasmes, vai tā ir kaut kāda papildus fiziskā slodze, papildus kaut kādi citi sporta veids, nezinu, runā, ka peldēšana palīdz attīstīties arī futbolistam, tāpat ir viegli klētik. Cik daudz tev šis ir bijis vēl paralēli? Man, tas tā neierasti būtu, bet man ļoti daudz ko iedeva man sētu, man es dzīvoju kādreiz Mežciemā, un man bija ļoti daudz draugu, ar kuriem mēs ziemā lējām ledu, spēlējām hokeju, vasarā spēlējām basketbolu.
spēlējām dažādas ķēdes pa visu pagalmu, visu skraidījām. Visu laiku es, man liekas, mājās vispār nebija. Es tikai ārā skrienu pa sētu, tik uzskatos telefonu, zvanu mamma, labi, jāiet augšā, pietiks. Visu laiku mēs atbraucam no treniņa, skatos draugi, jo spēlē floorballu, mēs ejam spēlēt floorballu. Mums bija tāda, man liekas, tas bija tas, kas arī man iedod to, ka, nu, es nevaru, visu laiku bija sports, visu laiku mēs... Aktīvs dzīvesveids, jā. Tā mēs to varētu mūsdienās nosaukt, kas varbūt, nu, tomēr krietni lielākam procentam jauniešu mūsdienās ir problēma, ir citi kārdinājumi, ir tā dators. Sociālā vide, kas ir internetā, ja, un ir visādas spēles un tam līdzīgi. Tad, principā, klausoties tevī, nu, mēs varam izdarīt kaut kādas secinājumus, ka, nu, tā sēžot dīvānā un tikai ejot uz futbola treniņu, un pēc tam atkal sēžot dīvānā, laikam jau īsti... Nē, individuāls darbs ir. Protams, ir vajadzīgs arī kaut kas cits ārpus futbola, protams, citi sportveidi tie arī iedod kaut ko, kas ir vajadzīgs. Bet, jā, nu, individuāls darbs tas ir pats svarīgākais. Vispār interesanti būtu uzzināt, kas ir tavs ārpus futbola intereses. Es nezinu, vai tā ir mūzika, varbūt kino. Kam tu velti laiku, lai tu atslēgtos no futbola? Vai tiešām ir tā, ka tu beidz trenēties, tu atnāc mājās un tu ieslēdz, nezinu, Premier League un skaties, vai Champion League un ir atkal futbols? Man tagad man, kamēr es esmu Itālijā, man ļoti patīk vienkārši klusumā paklausīties mūziku, bet jā, kad es esmu Latvijā, kad ir iespēja, es taisu mašīnas modelīšus, tie man patīk, es viņus varu stundām taisīt klusumā. Super, nu tā tiešām izklausās pēc tam smadzeņu atslēgšanas pēc futbola. Jā, to es varu darīt stundām, es varu neiziet no mājas un to vienkārši, tas man patīk. Pag, ja mēs darījo kaut ko gribam Ziemassvētkos dāvināt, tad ir jādāvina mašīna modelīšu. Jā, tad tos es taisu. Pag, tas ir tāda pa detaļām? Nu, tas ir bišķi lielāks, tas tā kā rādio vadāms mašīnītes, drift, jā, tos es taisu ar gaismiņām, ar mūziku, ar dūmiem, bez dūmiem, tur izpaužos. Nu, klausies, bet tavs stāsts ir interesants ar to, ka, nu, principā, sasniedzot 16 gadu vecumu, tu nevis turpināji savu attīstību šeit Latvijā, futbola skolas meta sistēmā, nu, kur tas loģiskais turpinājums būtu droši vien tēmēt uz dublieriem, paralēli izsakot pretenzijas uz kādu no U izlasēm, kas tev arī ļoti labi izdevās, bet, nu, tavs ceļš ir aizvedis uz tomēr tik tālo, jā, kārdinošo, bet Itāliju. Jā. Kā jau mēs noskaidrojam, spēlējot Parmas U18 komandā. Pastāst par tieši šo procesu, nu, kā tas notika, par šo izšķiršanās brīdi, kurš kuru uzrunāja, kā tas notiek? Uzrunāja aģents, tas bija vienkārši ar zvanu, kā jau vienmēr bija arī ēpasts, uzvanīja, jo es ēpastu baigi neizmantoju, es vairāk uzvanīju, jā. Un, jā, teica, ka ir tāda iespēja, ka es varu aizbraukt atrādīties uz Itāliju, sākumā uz laikam uz Napoli un Spal. Un pēc tam teica, ka Parma ir gatava vienīgā ņemt man bez, tas ir testa treniņiem, jā, jo sakarā ar Covid. Jo tu man būtu jāatgriež atpakaļ, jāsēž karantīnā un tikai tad es varētu braukt. Un tas, jā, ilgi domājām, kā būt labāk vai varbūt tomēr palikt, bet ar ģimeni nospriedām, ka mēs esam uz to gājuši un vēlamies mēģināt, nevis pēc tam nožēlot, ka bija tāda iespēja un kad neaizbraucām. Un jā, sakarvājām mans un aizbraucām. Pag, bet tas jau bija tāda viena brauciena ietveros minētā Neapoli, Napoli, Spalu un tad uzreiz nāca arī Parma, vai tur bija kaut kāda maz pauzīte? Nē, tur bija plānots, kad uzreiz tad varētu braukt, bet par cik Parma bija gatava uzreiz ņemt, mēs sazvanījām Kristapu Zomeru, teica sazvanīja Kristapu Zomeru un jautāja, jā, tur vairāk par Parma. Un jā, un tad aģents teica, kad ir iespēja aizbraukt, sākumā kaut vai neparakstot un vienkārši pastīties, vai man patīk vai nē, ja nepatīk, droši braukt mājās. Bet jā, jāņem uzreiz čemodāns līdzi ar visām mantām, ja nu es gribu līdz Ziemassvētkiem palikt. Nu, ja viss patīk, tad palikt. Mm-hmm. Jā, aizbraucām, viss patīk un tā es esmu tur. Nu, pagaidām, kāds bija pirmais iespējas ierodot? Nē, nu, protams. Kāds stadions, kāda vispār tā? Protams, viss sagaida, kā jau Itāļi, viss priecīgi vienmēr, nevien tur neredzēs bēdīgi vai nelaimīgi par kaut ko. Vienmēr viss smaida, viss sveicina.
Jā, ieradāmies, protams, sešu laukumu, tur jau no tā viena jau acis spīd, un visa tā akadēmija, visas man puišas sagaidīja jau, tas tā ritīgi forši. Nu, pagaidu, bet no skaidrs, ka tur pat ir arī jau nākamā komanda un arī lielā jā. Komanda. Pa, jā. Parmu tagad spēlē lielā komanda? Serijā. A-serijā? A-serijā, jā. A-serijā. Ok, nu tad jau vispār ir kur tikties, vai ne? Mums, jā, es starp citu biju tā, ka pirmo mēnesi, kad notrenējos, sanāca, ka U18 tur saslima dažas džeka ar Covid, tad tur trenīgs atcēla. Un patrenējās Primavera un vēl sanāca uzspēlēt draudzības spēli pret pirmo komandu. Jā, nu super. Tur bija tā... Kas varbūt labāks par to. Tā, tas bija tāds šoks, jā. Nu, klausies, labi, bet tu ierodās Čels no Latvijas, 16-gadīgs, un tu jau teici, tu izkonkurēji vienu gadu vai pusotru vecāku tās pozīcijas spēlētāji. Šī iejušanās komandā, kā pārējie komandas biedri tev skatījās, kā uz konkurentu? Kā uz tur potenciālu? Ir interesanti, tur ir tā, ja tu neesi psiholoģiski spēcīgs, tur uzreiz tādus. Ātri ieraudzīs, ka tas ir tavs mājais punkts. Ja, vot ir mums tagad arī bija divi, kamēr pa visu šo laiku, kamēr es biju tur, divi džeki, kur neizturēju un aizbrauc mājās. Bet psiholoģiski neizturēju. Psiholoģiski, jo tas, ka bez vecākiem viens pats un ja vēl tev dušī komandas biedri, kas ir konkurenti tev, uzreiz tur uzreiz, ja tu viņiem atbild, tad tu vari tur palikt, ja tu viņiem neatbild, tad viņi... Acijā viņš. Bet kas tie ir pa pušiem? Tie lielākoties ir Itāļi vai tur ir tāds bābels tornis, ka no visām pasaules malām? Nē, tur ir mums ir tie, kas tur dzīvo, mums tur ir no visām valstīm, man liekas, jā, tur ir ļoti daudz. Viņiem tie nav vietējās akadēmijas audzēki, nu teiksim, no nu, tur ir bērnās. Puss, var teikt, tā, katrā komandā puss, jā. Gan. Nu, labi, aizbrauci, iepatikās, izturēji psiholoģisko spiedienu, palikt, tad cik ilgi es nospēlēšu šobrīd? Trīs mēnešus. Un trīs mēnešu laikā sevi jau parādījis tik tālu, ka nostabilizējies U18 komandā. Ko tev soli tālāk? Kas tagad būs? Līgums ir parakstīts? Man līgums nav parakstīts, jo sezona mums nesākās. Sezona sāksies tikai 14. janvārī. Un tad par līgumu runāsim. Jā. Nu labi, treniņu procesu salīdzinot tev ļoti lieliski iespēja. Salīdzinot to pašu metu, kas bija tava pēdējā pietura vieta pirms pārmas. Kā tur tas viss notiek? Ot, līdz 17 gadiem ir, es teiktu, viennozīmīgi jāpaliek te un jātrenējas, jo te ir labāk līdz 17 gadiem. Te vairāk pievēršas uzmanību līdz 17 gadiem, bet nevar ot, to salīdināt, jo tagad pēc 17 gadiem tur sāk likt pilnīgi kaut ko jaunu. Un tur ir, mums ir tikai fiziski, var teikt, mēs spiežam vairāk uz fiziskām stundasam džimā, sporta zālē, un pēc tam mēs tikai ejam uz parasto treniņu. Un tas ir pirms rīta treniņu, vakar treniņu, un jā, un tad liekas, Latvijā tā nebija, kad aiziet uz sporta zāles, stundu notrenējis tur. Var teikt, jau es esmu nogurs, un tad jāiet tikai 2 stundas vēl parastais treniņš, un tad liekas, wow, nu, tāds. Bet tas ir principā arī tas, ko tu tā pamani un redzi, ka man bija iespēja vēl kādu laiciņu atpakaļ aprunāties arī ar Raimondu Kroli un arī viņš ir braucis atrādīties uz citām valstīm un tas, ko viņš teica, jā, tehniski mēs esam labi uz tā formu, bet mums pietrūkst tā nekaunība un es to tā kā savāl kopā nekaunība, agresija un jo tu esi lielāks, jo iespējams tu esi nekaunīgāks un vēl tas ir par šo šī pārēja no jaunieša uz vīrieti, ja? Šis posms, kas varbūt nu, iztrūkst kaut kur lielā daļā mūsu potenciālo talantu, ka viņš nav miesās spēcīgs. Un... Ot, jā, tādā ziņā arī es aizbraucu. Tas pirmā nedēļa bija arī tie pirmie treniņi. Likās, nav nemaz tik grūti likās, bet pēc tam, ka viņi sāk tev respektēt, viņi jau saprot, ka nu, viņi negrib pazaudēt savu vietu. Un tad jau tad viņi parādās tikai, kāda viņa īstenībā ir raujies krekliem treniņos ar. Nu, pastāsti mazliet par šīm divu cīņām. Tās tiešām ir tādas, ja nu, tu ej līdz arī, galam. Arī draudzības spēlēs mēs spēlējam, un tur dzeltenā kartīte labi, ja vienreiz parādās, bet sodi ir tādi, kur Latvijā pat dažreiz sarkano varētu iedot. Nu, tā, ka tiešām viņi iet raujies krediņos. Ir bijis tā, ka es jau pašām 3 mēnešiem nu, kreklus es nomainīju diezgan daudz, jo vienkārši plīst, tāpēc, ka viņas visas rauj.
Nu, klausies, bet paši dzīvošanas apstākļi, nu, jāsaprot, ka droši vien tev nepiešķīri pašam savu divstāvīgo dzīvokli un nepiebrauc ar sarkanu kabrioletu, neiedev atslēgas. Par to visu vēl, protams, būs jācīnās, bet kā ir šī sadzīves tieši daļa? Jā, dzīvojam tādā mājiņā, akadēmijā, pa divi, un kopā mēs esam tagad 16 spēlētāji no dažādām valstīm. Es dzīvoju ar Slovāku, arī man konkurenta centra uzbrucēja Primavera. Jā, bet ne, visi ir ļoti draudzīgi, visi mēs kopā spēlējam biljardu, kopā skatāmies futbolu, kopā braucam. Iepirkties kopā, ēdam, visu laiku, viss ir kopā. Tagad tajā ziņā tev viss kārtībā, par to tev kreņķis? Nē, par to viss ir, tur ir tā, ka viss ir nodrošināts, lai trenētos. Nu, to tiek maksāt kaut kādu stipendiju vai alga, kā to nosauk? To, jā. Tā jau ir alga, jā. Kur tu saņem, tev ar to šobrīd pilnīgi pietiek, jā. Un tad tas nākamais solis ir beidzot parakstīt līgumu. Un... Nākamais jau ir jau krietni, jā, lielāks. Ko sola vispār itāļi? Kā viņi redz tevi? Viņi jau ir kaut ko ieminējušies par pārdzimāku nākotni. Pašlaik ir tā, ka viņi grib, lai es spēlēju tā kā sāku pie tā U18 un, protams, izstāst kā otrais uzbrucējs priekš Primavera. Un, 4. Janvārī brauc tie, kas spēlē pie Primavera. Es sākšu arī ātrāk, sākšu ar Primavera un tikai tad ar U18. Jā, un, protams, vēl par pirmo komandu vēl viņi īsti tā kā nē, jo tāpēc, ka viņi grib, lai vēl mēs ieliekam to vienu vai divus gadus to fizisko, un tad. Un tad mēģināt jūs. Jo 2002. Gadu viņi jau trenējas. Kas viņiem tur ir lielākās zvaigznes pārums komandā? Pārums lielajā komandā Bruno Alves, piemēram, Roberto Inglese, Gervinho. Un kā vispār Parmas līdzjutēji? Nu, skaidrs, ka Itālijā viss mīl futbolu, droši vien tur ar to problēmas nav. Tu vienīgi es tagad ir Covid, nesanāk viņus arī redzēt. Mēs tā varētu iet uz pirmās komandas spēlēm, bet sakarā ar Covid tagad ir, ka skatītāji nedrīkst. Un jā, tāpēc īsti nav sanācis redzēt viņus. Kā tev saikni tajā pašā laikā ar Latviju saglabājas ar to pašu U18? Tev viss ir kārtībā? Jā, nē, ar draugiem vienmēr mēs sazvanamies ik vakaru ar visiem izrunām. Man liekas, ka ar visiem paspēju katru vakaru parunāt ar ģimeni, ar draugiem, ar... Jā. Mm-hmm. Bet, nu, skaidrs, ka droši vien pāram arī nav tas, pie kā tu gribētu apstāties, es tā saprotu. Nē, protams, es negribētu. Vienkārši tagad tas ir, kā man vislabākais starta punkts Itālijā, ka es varu spēlēt pie U18, tad pie Primavera un tad jau skatīties tālāk. Skatīties un galā uz tevi arī tur daudz varēs skatīties. Jā, tur, protams, tur ir tā, ka pirmā spēle nospēlē un uzreiz nedēļas laikā 4 aģenti zvana, tas jauni vienkārši interesējas. Un tur ir tā, ka tur spēlējot tev ļoti ātri var pamanīt. Kas ir tavs tuvākās nākotnes sapnis, ieskucējot tādu 5 gadi mērķis, vai tas tiešām būtu pietuvoties Itālijas A sērijai, vai varbūt tos mērķis ir spēlēt Latvijas nacionālajā izlasē? Nu, man pašlaik ļoti vēl sērijā debitēt un spēlēt tur, jo nu, tas ir tiešām, kad es redzu katru dienu, ka blakus trenējas sērijā komanda, nu, tas ir kaut kas cits, tas ir... Ne, nu, mēs jau redzam, ka mūsdienu futbolā nu, šur tur parādās pa kādam 16-gadniekam, kurš kādā no top 5 līgām debitē vienkārši lieliski sitot iekšā arī vārtus. Tad tavā gadījumā saka, tev tomēr šis 1-2 gadi vēl būs jāieliek sevī fiziski. Es ceru, ka varētu to vienu gadu, jo ir tā, ka mums dažreiz dažs no komandas paņem, no 3. Gadiem paņem uz trenēties pie pirmās komandas. No 4. Vēl nevienu nav paņēmuši, un tā kā es domāju, ka varētu nākamgad arī patrenēties pirmo komandu. Tu ir jāpacīnās, tu jau saproti ar tavu neatlaidību, kā tu pats minēji mūsu sarunas sākumā, ar to viss ir sasniedzams. Darjo, es tev novēlu, lai tev viss izdodās, un tas, ko es novēlu Latvijas futbola līdzjutējiem, tevi redzēt lielās nacionālās izlases kreklā un, protams, nezaudēt saikni ar Latviju šajā ziņā, jo talantīgi futbolisti Latvijai ir vajadzīgi, īpaši mērķtiecīgi, talantīgi un tādi, kas atkal piepildīs stadionus izlases kontekstā šeit, Latvijā. Paldies. Paldies, ka atnāc. Jā, paldies. Uzriešies. Sportland. Be First Podcast.